Re! Viss ēters ir te! Daugmales pamatskolas pirmās klasītes skolēns stāsta, ko viņi vēlētos šogad saņemt dāvanā Ziemassvētkos. Lai man Ziemassvētkos būtu končas. Un vēl, lai man būtu krekliņš. Lai mobīli cilvēciņus. Kas tas tāds ir? Ir tāds, ir Beyblade, ir tur paņem un tad viņu uzvelk, un šā uzreiz sāk griezties. Lego. Kāpēc Lego? Jo man patīk celt mājas. Tā kā kaut ko gribas, bet nezinu ko, vēl nav izdomāts. Lalu. Kas tā ir? Tā ir tāda mazā lele, kaut kādas lietas, lai man istaba izskatītos smuki un kaut kādu vēl kaķēnu. Skapi. Īstu suni un īstu kaķi. Mašīnu. Sunīti, maziņu. Kaķi. Trusīti. Nu jā, es gribu, lai Ukrainā beidzas karš. Ko tu mammai gribētu uzdāvināt? Gribētu uzdāvināt viņai kartiņu. Un arī dāvanu, kur iekšā ir smaržas. Kleitu. Lineālu. Es pagājušo Ziemassvētkos visiem uztaisīju vēstulītes. Ziemassvētku kartiņu. Es krāju nautu un es mammai tomēr nopirktu smukas lampiņa seklītai. Daudz vaimas Ziemassvētkos. Ja viņa pliecājās. Suna un kaķa arī. Es Ziemassvētku, kas mammai dāvinātu končas. Puķīti. Šokolādes puķīti. Apsveikumu. Tētim? Es gribētu uzdāvināt viņam arī kartiņu. Vēl kaut ko gribētu tētim uzdāvināt? Pietiek viņam viss, jā? Jā. Kurpes jaunas. Puču podu. Mēs nopirkām, man tā liekas, kad sestdien tādu maziņu kvadru ciklu. Jūs palvu? Tētim es gribēju, viņam nav ziemai cimta, tāpēc gribēju viņam nopirkt cimtas kaut kāds. Ja daudz prieka, un ja viņš bija laimīgs visu šito ziemu. Šokolādi. Su mašīna ir riepas. Kravas auto. Es gribētu tētim uzdāvināt skūšanās līdzekli Ziemassvētkos. Bērni arī stāsta, ko viņi Ziemassvētkos vēlētos uzdāvināt valsts prezidentam Egīlam Levitam. Kalendāru. Jaunu pīli. Latvijas karogu. Kaut kādu vēstuli mīļu. Smuku grāmatu pa Latviju. Viņam jaunu mašīnu. Šokolādi. Sarkenbaltu kurūzi. Prezidentam es gribētu veselīgu Ziemassvētkus. Es viņai gribētu uzdāvināt, lai nesākas karš pilsētā. Priecīgu Ziemassvētku! Uldis Birziņš, Ēriks Krājņevs, Latvijas Tele.